Lūdzu, nekliedz. Jā, tu kliedz. Tu kliedz. Nē, tu kliedz. Tu teici, ka es varu darīt, ko es gribu. Es tev teicu. Jā, es teicu. Halo? Kaut kas nav ar zonu. Halo? Nu nav. Ja tu man tagad kaut ko saki, es nedzirdu. Halo? Kā tad sauc sievu? Līga. O, apsēc vārdienā. Manam čomam Jānim Jāņos ir arī dzimšanas diena. Pilnīgs fails, neviens nekad neatceras. Varbūt piezvanam un šodien tavā dzimšanas vārda. Diena.